Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šis rīts Latvijā ir sācies ar krietni saulaināku un arī sausāku laiku, tomēr rīts ir dzestrs un gaisa temperatūra ir ap plus 11, plus 18 grādiem un siltāks ir piekrastē. Arī diena būs lielākoties saulaina, vien dažbrīd debesīs parādīsies kāds mākonis un pavisam neliels un īslaicīgs lietus ir gaidāms vietām Vidzemē. Diena šodien jau siltāka, gaisa temperatūra sasniegs 20-25 grādus un siltāka diena aizritēs valsts centrālajā daļā, kā arī vietām valsts austrumos. Arī Rīgā šodien būtiski nokrišņi nav gaidāmi, gaisa temperatūra sasniegs 24-25 grādus un Rīgā šodien pūtīs lēns vējš. Bet tālākajās dienās termometrs stabiņš tikai turpinās kāpt uz augšu, jo pie mums ieplūdīs siltāka gaisa masa. Siltākas būs nevien naktis, bet arī dienas un siltākās dienas aizritēs Kurzemes pusē. Nedz trešdien, nedz ceturtdien lieli nokrišņi nav gaidāmi, ceturtdien tikai dažviet nedaudz uzlīs. Trešdien tātad naktī plus 10 plus 16 grādi, bet dienā 21-26 grādi un naktī uz ceturtdienu līdzīgi plus 10 plus 15 grādi valsts lielākajā daļā, bet siltāka nakts ir gaidāma piekrastē un tur termometrs stabiņš vietām nenoslīdēs zemāk par plus 19 grādiem. Savukārt ceturtdienu dienas laikā gaisa iesils līdz 24-29 grādiem un vietām Kurzemē ļoti iespējams sagaidīsim arī plus 30 grādus. Līdzīgi laikapstākļi gaidām arī piekdien, nakts būs silta, vietām iespējama tropiskā nakts, bet dienā siltāks laiks gaidāms Kurzemē. Tomēr brīvdienās laikapstākļi jau atkal mainīsies. Latvijas šķērsos augstā atmosfēras fronte, aiz tās ieplūdīs vēsāks gaiss, un no brīvdienām lietaināka būs sestdiena. Bet tā kā laikapstākļi ir mainīgi, aicināšu sekot līdz aktuālajām.